Se va a caer en el del revés, ya. Ei, tā arī, arī nevar saprast, kāpēc nevaru visu šito svētkus tā nevis tur radīt visiem kaut kādu būlaukumu, jā, bet uguntiņas jaunu kaut kāds, nu nezinu, kaut kam tādam priecīgam jānotiek, nevis tur kaut Bija jau Ziemassvētkos. Nu jā, bet kāpēc viņi nevarēja, nu, sagaidīt jaunu gadu un tad jau knost. Jā, jā, var uzturēt, šo ar tētmaksājumu. Tā ir tādas cilvēki.